لا بفكر من إميليا سكاتيتا والله في الفيديو السويسس يسموني رايدي مديبون ستانس تو باسي كولاكس ديس بول ديس يوس بور باراكس ديشنو سمون رايدي باريوس لايكيم كومنتاريم ون زيت ويمي ويسي انفرماتي بار زيت ويمي سورة اترست كومنتار شو ديان تورتي نام لاسي جرانتين كساوتوس موسو والودين ون موسو ستانوست saucas griezes, ko ir sarakstījis Ernests Pirsnīgs Upītis. Jau agrā pavasarī ir tarkškis kļuva visai nemierīgi. Un par to vien domāja, ka jāsāk tālais ceļojums atpakaļ uz dzimteni, uz līču pļavu. Un jau marta beigās viņi iesāka savu ceļojumu. Līdz šim viņi bija slēpušies mīlupes apkārtnes leknajos labības laukos un dzālājos. Bet tagad, vakaram pienākot, viens otram nediktā balsī uzsauca. Tar, tar, tar. Ka laiks ir doties ceļā un devās tāpat kājām nepaceļoties spārnos. Arvien uz priekšu. Ceļu viņi visu laiku ieturēja uz vakariem un skrēja visu nakti. Uz rīta pusi viņi palasīja zālē kādus tārpiņus, kādus kukainīšus. Dienā nometās paslēpties uz un atpūsties zālē, bet vakaros tarškinādami skubināja atkal viens otru ceļā, kur gadījās kādi uzkalniņi un nelieli ezeriņi. Tur pārlaidās arī pāri tomēr uz saviem spārniem, tik daudz nepalaidās kā uz savām kājām. Tā viņi pa naktīm skriedami un pa dienām atpūstamies. Beidzot bija nonākuši pie Gibraltāra jūras šauruma. Te nu neko nevarēja darīt. Bija jāceļas spārnos un jālaižas jūrai pāri. Uzsauca viens otram, kā drošinātami vairākas reizes, tar, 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 un cēlās spārnos. Laimīgi viņi bija pārkļuvuši pāri vidus jūras šaurumam un nonākuši Portugālē. Šeit viņi pie kādas upes drusku atpūtās un atspirdinājās lielajā zālē. Tad ņēmās atkal skriet kājām gar Atlantijas okeānu ziemeļu virzienā. Tā viņi tecēja cauri Francijai, Beļģijai, Holandijai. Dānijā atkal atpūtās pāris dienas, tad skrēja vien vietumis pārlidojot. Vienā laidā, kamēr nonāca Baltijas jūras malā. Hei! Šeit abi tarški jau jutās gandrīz kā mājās. Vairāk par mēnesi bija vilcies viņu ceļojums. Tagad jau bija maija vidus. Bija jāsāk rūpēties par ligzdas taisīšanu, olu dēšanu un bērnu parēšanu. Vasara jau nav visai gara. Augustā beigās būs jāsāk atkal ceļot atpakaļ. Tā nu gan jautri viņiem iet. Pērnais āboliņa lauks bija jau krietni sazēlis un sācis griezties galviņās, kuras vēl bija pavisam zaļas. Kādā vedrītē tarkšī sāka taisīt ligstu, vilka kopā sausas zālītes. Lapiņas, sūnas, spalviņas un savā starpā mīļi sarunājās. Kē, kē, kē.
stacija viņa sēdās ligzdā dēt pirmo olu, un vīriņš pats sajūsmā vai visu nakti dziedāja savu vienīgo īso dziesmu tar-tar-tar. No rītiem agri vēl pilnīgi rasā un miglā, abas griezes skraidīja pa pļavu un lasīja tārpiņus, kukainīšus, sliekas, gar kurmju cēlumiem. Sastapa viņus te reizēm arī lapsa, bet abas griezes prata tik feigli aišmo, ka lapsa tikai acis vien noplātīja. Reiz miglā taršis satika stārki. Abi brīdiņi izbrīnā nolūkojās viens otrā, tad mierīgi aizgāja katrs uz savu pusi. Kad bija sadēja tas deviņas zilgan pelēkas oliņas, māte sēdās perēt. Pēc pāris nedēļām, kad āboliņa kaviņas bija kļuvušas sarkanas, mazie cālīši jau bija izperēti. Viņi visi bija melni, pūkainīši un ļoti kustīgi. Jau drīz vien viņi rāpās ārā no ligzdas. Skraidīja tāpat apkārt gar āboliņa sakņiem. Un kēra sīkās sarkanās mārītes, raibās margrietiņas zaļos tārpiņus. Māte, paklusu taršiedama, sauca melnos pūkainišus, neizlīst tālu no ligzdas. Bet tevs, lielā sajūsmā un priekā par laimīgo ģimeni, taškināja dikti jo dikti vai visu laiku. Pēc brokastīm, kad bija nožuvusi rasa, pāri tiltam uz āboliņa lauku atbrauca pļauja mašīna. Vispirms pļāvējs aplēda četrstūrienajam laukam apkārt gar grāmalām, atstādams aiz sevis kuplas spailes leknā āboliņa. Tad laida laukam apkārt otro reizi. Mašīnas pārnam bija kļuvusi par daudz baļīga kāda skrūve. Bija jāaptur zirgi un jānostiprina skrūve, lai zirgi būtu mierīgi un nekustētos uz priekšu, tiem pasvieda paklēpjam nopļautā āboliņa. Tajā brīdī nenopļautā lauka vidū atskanēja skaļš tār-tār-tār. Žēl gan, ka būs jānopļauj pats tavu ligzdas vietā. Pļāvējs pie sevis nodomāja. Turpinot darbu, nenopļautais laukums kļuva arvien mazāks. Augšā pāri māja liepā piemita stārki savā ligzdā. Mazajiem stārkēniem tagad vajadzēja daudz parības. Un vecais stārkis bija iemācījies, ka tikko nopļautā laukā ir vienmēr bagātīgas mantojums. Viņš atlaidās un sāka staigāt pļauju mašīnai iepakaļus, uzlasot vardītes, sienāžus un dažādus kukaiņus. Nepļautais laukumiņš kļuva arvien mazāks. Stārkis pamanīja pazibam gar acīm melnus pūkainīšus un pazūdam grāvī. Stārkis tos noturēja par pelēm un nožēloja, ka nebija paspējis tās nokert. Tad viņš ieraudzīja divus paprāvus putnēļus, stipri sadukušus uz priekšu. Aizšaujamies garām arī uz grāvja pusi. Beidzis darbu, pļāvējs pacēla no zemes
nelielu līkstiņu. Atlika to atkal atpakaļ zemē. Pagrieza zirgus un mazā tiltiņa pusi un brauca māju uz mazā tiltiņa pusi. Kad zirgi ar pļauju mašīnu bija pat laban pārgājuši tiltiņa pāri no tuvējā rudzu lauka atskanīja skaļi tar, tar, tar. Griezas priecājās, ka bija laimīgi paglābušās. Jūra, cik jauki. Tas arī viss mani mīvē. Uzdrīz tikšanos atālu.